Saka, pat šeit bija vairāk tādu labu vārdu gūšanas iespēju Jelgavas komandai, kuras neizdevās. Gala rezultātu nezinām, redzēsim, kā klāsies. Nu, atskatāmies tieši uz, salīdzinot ar pirmo spēli, tad tīri pēc statistikas rādītājiem. Hercogovins. Lūk, Jelgavas komandas sastāvs. Iepriekšējā spēlē arī viņš devās laukumā tieši Rumenu Rumenovu nomainot, bet visādi citādi tieši tāds pats 88. uzbrukumā. Norvēģu amerikāns Jonsens ar 11. Numuru un Bumals tātad 93. Numurs un atkal ļoti bīstama epizode un jāsit par bumbu vārtos. Un to ievad spēlē, nu redzam šo bīstamo epizodu. Līdzīgā situācijā tik būtu vārti Rīgā pagājušajā mēnesī. Iespēles soda laukumā un vārtu pārliknīs vēl viens sitiens bumbu vārtos. Bumba ir vārtos, 1-0. Vairāk kārtējumi. Mēģinājumu izdevās bumbu tomēr dabūt vārtos. Nemalašenokam neizdevās un tagad jau šķiet bumbu vārtos. Oš, tas ir Mārts Diallo. Nu it kā jau bumba lido vārtos un Mārts vārtu līniju. Skatāmies vēlreiz atkārtojumā. Jā, bumba ir vārtos. No ko 13. minūte šis ir otrais stūris Lovečai. Veiksmīgi spēlē tur Ošs. Mūsu ekrānos aizsardzības centrā. Veiksmīgi tiek ar šo situāciju galā, jā. Tik pēdējo divu sezonu statistika nav nevienu gūtu vārdu Bumālam. Un kādēļ viņš tik iepriekšējā mačā sūtīts uzbrukumā, nu tā tad ir kaut kādas problēmas. Liteks var, ka savu vārdu nosargāt neskārt. Nav noteikuma pārkāpumu šeit un bumba paliek tomēr Arseniju. Nē, no Arseniju bumbārs ir 10 reizes lielāks nekā Jelgavai. Tiem, kam ar aritmētiku viss kārtībā, var izreikināt, kāds tad ir Jelgavnieka budžets. Šeit Jelgavnieka uzbrukums! Tālāks priekš Freimanim, līdz viņam bumba nenonāk. Labi spēlēs kopienā! Atkal Mārts Ošs. Nu šķiet šo uzvārdu visbiežāk esam šajā mačā pīta. Šo teip, tā kā iespējams tur arī. Noteikums pārkārt Jansons. Un uzreiz arī Ošs. Jā, 20. Lējošais prezidents, bērni vēl tāds bija. Ošs. Nezinu, vai iepriekš tā ir bijis, bet katrā čērso sānu līniju, bet bumba palika vēl iekšpus lauks. Sardzības piecinieks no kreisās malas Freimans, Ošs, Reķko, Diallo, Gubins. Latka balsta pussarga pozīcijā, vidējā līnijā Bogdaškins. Prestīši, bet tas ir arī finansiālais iegūmums. Jā, pavisam noteikti nopietnas finanses un tādam klubam kā Jelgava. Nu, faktiski tevi var gandrīz algas nomaksāt mierīgi. Gandrīz gada budžetu var savākt. Ķeramies klāt komandu sastāviem. Sāksim, protams, ar mainiekiem. Jelgava vārtu. Ins Freimans, Latvijas izlases spēlētājs arī. Nu, pat pēc savainojuma iepriekšējā mačā viņš nespēlēja pret metu. Bet tagad ir devies komandai palīgā. Nu, diezgan riskanti šeit atspēlē atpakaļ. Bet... No vārtu priekšā, ko šīs pildīs itien ar galvu. Kolumbiešu aizsargs. Arī ir debitējis nacionālajā izlasē. 29 gadu vecumā turklāt. Jā, nu jau 30 ir Gintams starp citu. Jā. Astočkalām 5, ja nemaldos pat 6 trofejas kā labākajiem bulgāru futbolistiem. Labi izdot šeit pamest bumbu uz priekšu un stūra uz priekšu. Šoreiz neizdodas tur īsti pacīnīties par bumbu. Diezgan asti. Tiek attiecībā 14-3, bet jāatzīmē, ka Liteks futbolmanis Mārts Ošs apdovāja Diallo un Aleksandrs Gubins balsta pussarga pozīcijā darījušas labi. Vēlreiz soda laukumā un tālāk kļūdās vārtsargs. Kļūdās vārtsargs un Jelgavnieks saglabā bumbu sit. Jā, atsita bumbu, nevis tvēra to rokās. Klāt jau tur bija Ošs centrais. Uz labo malu. Bīstama iespēle ļoti izdodas apspēlēt tur labajā malā aizsargu, bet bumba joprojām. Šobrīd 46. vietā. Ņemsim vērā to, ka Gibra ne Eiropas komanda vienā kvalifikācijas grupā, bet vietējais čempionāts ir viena vietas. Teica, ka varēja pat dzirdēt to sadursmi un kaulu lūzumus, ka tiešām ļoti nopietni. 83. minūtē, 1-1, Jelgavai, un dzirdām publikas ovācijas. Lieliski, lieliski! Uz gandrīz arī tā arī izskatījās aizsargi, redzam, kādu trajektoriju pārlido bumbu pāri visiem aizsargiem. Bumba šobrīd Liteks bīstami, tur gan pašiem vārtiem, bet bumba lido garām, un tas ir Ošs, kurš beigās īsti.
Kā izdosies tikt pie standarta situācijām? Nu šeit tāds pirmais centrējums. Skaidrs, ka Ošs uzvar gaisa divciņā. Nu, Botņiši kontrolē vairāk bumbu. Ir tomēr neliels šaubas, kā viņam ir pārsvars. Viņiem ir pārsvars, bet pret Līteksam Bulgāra komandai šī bumbas kontrolē. Cenšamies pieturēt bumbu, labi komunicē savā starpā jelgaunieki. Pasaka priekšā, ka aizmugurs jau ir pretinieks, ka jāspēlē mazliet ātrāk. Jā, pavisam drīz pēc minūtes aptuveni sāk spēle arī skonto, arī tā jau varbūt paralēli vismaz cīpariņiem pasaka. Uzbrukums Ošs. Spēlē Gubinam Ošs. Latka jau ir tur un Mārcis Ošs. Tas ir kaut pretā Maķedonijas komanda Ošs uz priekšu, ne, tomēr piebremzē. Un nospēlē visai tehniski šis centrs. Visai ātri pirmā maiņa tiek veikta. Mārcis Ošs priekš arī Jelgavas būtu krietni labāk nekā 1-1. Nu arī ar 1-1 pret 0, kas ir pašlaik. Ilijevs, kas pašlaik aiz. Un Mārcis Ošs bumba šī ir. Māls spēlē ar Botņički. Nekas principā nemainās viņu uz... Nu, Recko dosies uz to stabu. Visticamāk vai arī Dielo. Recko, jā, un Dielo, kur bumba! Bumba ir vārtos! Aizlieko šīs iespējas. Nav jāaizlieko. Glebs Kļuškins 1-0 un Zemgales Omsk.